Diena tikai tuvojās izskaņai, kad nodarbinātības valsts aģentūrā jau bija saņemtas vairāk nekā 4200 anketu no jauniešiem, kuri vēlas strādāt. Skaitlis strauji tuvojas pusē no projektā izveidotajām darba vietām. Pirmajās dienās vienmēr ir liela pieteikšanās aktivitāte, un to jau izjūt arī darba devēji. Pieteikumi ir ļoti daudz, ļoti, ļoti daudz, un es gan nezinu, vai šogad ir samazinājušies piedāvājumu skaits, bet šogad zvana īpaši daudz, un tā kā telefons ir karsts bez pārtraukuma. Vairāk interesanti kā citus gadus. Visus gadus interese ir bijusi lielāka nekā mums šis te vakanšu skaits. Vairāk nekā 800 uzņēmumu un iestāžu piedāvā visdažādākos darbus. Gan noliktavas darbinieks, gan turisma gids, gan skolotāja palīgs, gan darbinieks cehā. Lai pieteiktos darbam, jaunietim ir jādodas uz nodarbinātības valsts aģentūras mājaslapu un jāizvēlas darbs vasaras brīvlaikā. Pēc tam jānospiež pieteikties šeit un jāizpilda anketa. Jauniešus mudina nekavēties ar pieteikšanos, jo vietas aizpildās ļoti ātri. Gribētāji būs vairāk nekā tās iespējas, tā kā tas arī ir jāņem vērā, piesakoties, kad ir jāmāk arī sevi prezentēt un pasniegt potenciālajiem darba devējiem. Tā kā tā ir tāda ļoti laba, kā jaunieši var sevi patestēt, kā tas būs nonākot īstajā lielajā darba tirgu. No skolēnu darba vasarā iegūs gan uzņēmumi, gan paši jaunieši. Uzņēmumiem tās ir papildu darba rokas, valsts līdzfinansējums šo darbinieku algām, kā arī iespēja šos jauniešus piesaistīt, lai viņi strādātu uzņēmumā arī nākotnē. Manuprāt, ir ļoti svarīgi ievadīt skolēnus šajā te praktiskajā darba vidē. Es teiktu ar īpašu lielu atbildību pret tiem, kam tiešām tas ir pati pirmā darba pieredze, 15 gadi, izskaidrot šo darba drošības nopietnību un visu šo darba tiesību. Jauniešus motivē arī nauda. Šogad viņu vasaras nodarbinātībai atvēlēti 4,3 miljoni eiro, un tas ļāvis izveidot vairāk nekā 10 000 darba vietu, taču ar to aizvien ir par maz. Artūrs Oļševskis, Igor Stāts, Latvijas televīzija.